Pavils spēles Džokers, pirmais cipars 8, otrais 8, trešais 3, ceturtais 3, piektais 4 un sastais, kas ir arī papildu skaitlis 6. Papildu spēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari 8, 8, 3, 3, 4, 6. Kad papildu skaitlis noskaidrots, laiks uzzināt, kuri 5 no 35 lasloto skaitļiem bija jāatzīmē, lai lēmētu vairāk kā 33 tūkstoši eiro vērto lasloto uzkrājumu. Ja paveiksies vēl arī ar papildu skaitli, tad gan pretendēsiet uz šī vakara lielo laimastu, kas ir 133 tūkstoši 238 eiro. Lūdzu! Lakloto 5 no 35 izlozes, pirmais skaitlis 24, otrais izlozētais 12, trešais skaitlis šovakar ir 27, ceturtais izlozētais 13 un piektais skaitlis 18. Šīs dienas Lakloto 5 no 35 izlozē laimējuši skaitļi 12, 13, 18, 24, 27 un papildu skaitlis 6. Bet, lai lēmētu papildu spēles Džokers 750 tūkstoši eiro vērto laimastu, jābūt precīzi uzminētiem visiem septiņiem cipariem. Papildu spēles Džokers 7, pirmais cipars 6, otrais 7, trešais 2, ceturtais 4, piektais 5, sastais 9 un septītais 4. Papildu spēlē Džokers 7, šovakar laimējuši kupona numura cipari 6, 7, 2, 4, 5, 9, 4. Bet tagad gan uzzināsim, kā veicies mūsu šī vakara izložu dalībniekiem. Šī vakara papildu spēlē Džokers 7, laimēti 6 tūkstoši eiro. Apsveicam! Jūs uzmanībā izlozes rezultāti. Un Lakloto lielais laimes nākamajai izlozē. Un šī izložu vakara noslēgumā Džokera laimes rata papildu spēle, kuru tūdaļ pat kādu no jums pārsteigs ar laimestu no 500 līdz pat 15 tūkstošiem eiro. Lai piedalītos jau nākamās sestdienas izlozē, gaidam no jums komplektus, kas sastāv no vienas nelēmējušas momentlotarijas mode biļetes un vienas nelēmējušas karnevālu biļetes, kā arī skaitļu izložu kvītīm pēc jūsu izvēles. Vai tas būtu Lakloto 5 no 35, Keno, Vikingloto vai Euro Jackpot ar atzīmi par dalību papildu spēlē Džokers. Kopējā kvītsvērtībā ar Džokeri ne mazāka kā 3 eiro un kvītīm ir jābūt iegādātām šajā vai iepriekšējā mēnesī. Šo sestdienu mums ir iesūtīti 959 biļešu komplektu. Izlozētā komplekta īpašniekam vai īpašniecei griezīšu arī ratu. Un tas ir Igors Smoļins no Cesvainas novada. Un uz kura no sektoriem apstāsies rats un kādu laimestu laimēs Igors, mēs tūdaļ pat uzzināsim. Un tie šovakar ir 500 eiro. Apsveicu! Tas šovakar arī viss. Baudiet vakaru un atcerieties, ka septembra debesīs bieži vērojamas krītošas zvaigznes un tad pie sevis klusībā var izteikt kādu vēlēšanos. Taču tiem, kuri vēlas lēmēt kādu laimastu, būtu jāzina, kā ar krītošu zvaigzni vien nepietiks. Nepieciešama arī kāda uz kārtējo izlozi reģistrēta kvīts. Tiekamies trešdien šeit Latvijas Loto izložu studijā. Atā!